88, igen. Teju divus gadus gaidīts brīdis. Beidzot novākts pēdējais šķērslis Zviedrijas dalībai NATO, kurai tā pieteicās drīz pēc Krievijas pilna mēroga iebrukuma Ukrainā. Kaut arī Ungārija solījās nepalikt pēdējā, kas ratifikāciju vilcinās, Turcija tai pasteidzās priekšā, un galu galā visa uzmanība tika Budapeštai. Ungārijas premjers Viktors Orbāns apgalvo, tik nopietnam solim bija vajadzīgs laiks. NATO ir aizsardzības alianse, nav nozīmīgāka apņemšanos par šo. Tāpēc bija svarīgi pirms jaunas dalību valsts uzņemšanas vispirms atrisināt domstarpības. Mūsu abu valstu militārā sadarbība, kā arī Zviedrijas dalība aliansē, stiprinās Ungārijas drošību. Iespējams, izšķirīgo lomu nospēlēja Orbāna un Zviedrijas premjera Ulfa Kristersona pagājušās piektdienas tikšanās. Tiklīdz kā kļuva skaidrs, ka parlamentam atgriežoties uz pirmo sēdi pēc brīvdienām, tā darba kārtībā būs arī šis jautājums, Kristersons lēma apmeklēt Budapeštu. Un šī tikšanās nesa augļus. Abas valstis noslēdza militāru vienošanos, kas paredz vēl četru zviedru iznīcinātāju pārdošanu Ungārijai. Skaidrs signāls aizvien ciešākai sadarbībai starp valstīm, pēc kura valstu pārstāvji par balsojuma iznākumu jau runāja kā par pašsaprotamu. And as you know, we do not agree on everything. Jūs labi zināt, ka mums nesaskan visos jautājumos, bet mēs abi uzskatām, ka ir jāsadarbojas ciešāk tajos jautājumos, kuros mums saskan. Ungārijai un Zviedrijai ir 100 gadu sena diplomātisko attiecību vēsture. Abas esam Eiropas Savienības dalību valstis, un tūlīt būsim arī NATO sabiedrotās. Būt kopā NATO ar citu valsti nozīmē gatavību mirt otra dēļ. Un šādām spēcīgām attiecībām ir nepieciešams stabili pamati, jo īpaši uzticība un savstarpēji cieņa. Tāpēc tas prasīja attiecīgu sagatavošanos, uzticības atjaunošanu, kas bijusi ietragāta. Tam bija vajadzīgs laiks. Ungārijas pretestība Zviedrijas dalībai nekad nav līdz galam bijusi skaidra. Publiskajā vidē izskanējusi ungāru politiķu neapmierinātība ar zviedru kolēģu negatīvajiem izteikumiem par Ungārijas demokrātijas stāvokli, bet vienlaikus zināms, ka Orbāns ir tuvākais Putina sabiedrotais Eiropas Savienībā, kurš turklāt nereti nodarbojas ar šantāžu, cenšoties apmaiņā pret savu piekāpšanos izspiest sev labvēlīgus lēmumus. Centienos palielināt spiedienu, ASV senatori no abām partijām bija piedraudējuši kongresā iesniegt Ungārijas demokrātiju nosodošu rezolūciju, ja tā turpinās bloķēt Zviedrijas iestāšanos. Un tagad Zviedrija no dalības šķiet tikai formalitātes. Parlamenta lēmums jāapstiprina Ungārijas prezidentam un pēc tam jānosūta uz Vašingtonu, kas oficiāli ielūk Stokholmu aliansē. Parasti tas prasa dažas dienas. Zviedrijas dalība NATO ir īpaši nozīmīga Baltijai, norāda eksperti. Tās spēki koncentrēti ap Baltijas jūru, tā ir vairākas zemūdenes, vērā ņemami gaisa spēki un tehnoloģiskās spējas. Tāpat Stokholma solījusi pēc iestāšanās izvietot 600 karavīrus Latvijā. Paula Markusa, Latvijas televīzija.